Es visus ielūdzu uz skaistas, neparastas, ļoti kaislīgas muzikas koncertu, kur pie mums pirmo reizi viesosies slavenais rumāņu muzikas ansambls Imago Mundi. Imago Mundi šodien ir viena no Rumānijas kultūras vizītkartēm Transilvānijas noskaņas Ziemassvētku gaisotnē. Ko mēs paši saprotam ar Transilvāniju? Tās droši vien ir katram savas asociācijas, bet tās ir teikas, leģendas, skaistas pilis, noslēpumaini stāsti, bet tās ir arī kaislīgas, aizrautīgas un ļoti, ļoti, ļoti emocionālas melodijas. Un šis ansamblis savā darbā savieno kopā akustiskos instrumentus, violi, oboju, flauti, ģitāru ar mums nepazīstamajiem rumāņu un romu tautas instrumentiem. Skanējumā mistiskā veidā apvienojās gan Transilvānijas un Balkānu folkloras tādi pirmatnējie slāņi, gan renesanses kultūras meditācija, pašiedvesma, gan arī amerikāņu minimālisms un kaut kas tāds kā tāls no Afrikas cilšu pirmatnējās mūzikas.